Esiet sveicināti visi Dieva mājas YouTube kanāla skatītāji. Esiet svētīti un lai viss tas labais, kas notiek šeit klātienē, darbojās pie jums arī video ierakstā. Jēzus vārdā, amen. Nedaudz par pašnožēlu. Jūs ziniet, kas ir pašnožēlu? Man šķiet, ka es zinu. Ja? Tas ir tad, kad tev sevis ir žēli, vai ne? Un tad, kad tev ir sevis par daudz žēli, tev ir grūti pažēlot kādu citu. Tā varētu būt. Un ir pat tāds velnēns, saucās pašnožēles gars. Un ir. Un tas reizēm, ja cilvēks ir par daudz parads žēlot sevi, tad viņa pārņem tāds velnēns. Nu, tas tā mīļi skan, ja? Negrib biedēt. Nu, dēmons. Pašnožēles dēmons. Un, tu zini, viņš ir pagalām slikts sadarbības partners, ja? Nevajadzētu, ja? Un reizēm ir tā, kad kā darbojāšu pašnožēla, kad kaut kas ar tevi noticis, nu, daudz noticis un tiešām sāpīgi bijis. Un tad kaut kādā brīdī ir tādas lamatas, ka tu iekrīti tajā sevis žēlošanā, un tā īsti nekur uz priekšu netiec, un tu esi fokusēts tikai uz sevi, un tas ir ļoti depresīvi. Un otrkārt ir diezgan grūti arī palīdzēt kādam citam, jo tu taču esi tik ļoti fokusēts pats ap sevi. Un reizēm sevis tik ļoti žēl un sevis tik ļoti sāp, kad nav jau arī vietas padomāt, ka cits arī ir nu, no tās pašas miesas asinīm un taisīts. Nu, citiem vārdiem sakot, ja tu esi cilvēks, kas praktizē pašnožēlu, nožēlo to, nevis žēlo sev, bet nožēlo to sev un saka, es atsakos sev žēlot visu laiku, es atsakos raudāt visu laiku par sevi, ņerkstēt par sevi un tas tā latviski bija, ja? Un lūdzu neapvainojieties, neviens es nepiegāju un neteicu, tu esi pārņemts ar pašnožēlu, ja? Es tā uz visiem runāju. Ok, vēl man šķiet, ka kādam ir tāda eksistenciāls jautājums sirdī par Dievu tēmu. Par Dievu tēmu divos jautājumos. Dievs, vai tu esi? Un otrs jautājums ir, vai tu man redzi? Kādam varētu tā būt? Es nesaku, ka tev tā ir. Ja kāds kādreiz pieķer sev pie tādas domas, tad nu atnāciet kādreiz lieciniet par to, citādāk es te pat tā, nu, dīvaini izskatos, ja? Un ļoti bieži nu jā, praviets ticībā runā un nežēlo sevi un runā pats ar sevi, ja? Ok, jā. Es redzēju tādu ainu, un tas teksts ir šāds, ja, eksistenciālistiem. Nu, kas ar tādiem Dievs, tu esi, un vai tu mani redzi? Ir tāds vārds. Dievs savā vārdā saka, es tevi redzēju vēl kā bezmiesas iedīgli. Embriju. Es tevi redzēju kā embriju, un tu biji ļoti maziņš. Kur nu vēl tagad, kad tu esi kūdā lielāks? Ja? Viņš neteica kūdā, bet tas bija es, ja? Mana interpretācija. Otra lieta, kā Dievārds saka, Dāvids svētā gara atklāsmē saka, kad es tapu veidots, zemes dzīlēs, slepenībā veidots. Ja? Angliski, starp citu, man Kristap, kā angliski adīt vai tamborēt? Adīt. Jā, jā, nited tur ir rakstīts. Ja? Un Dievs, nu, man tikai vajadzēja zināt to, jo man tas nited bija prātā, jo es arī lasu citā valodā, un latviski tas nav. Dievs tevi ir uzadījis. Ja Dievs tevi ir uzadījis, kā tieši tas, kurš ir uzadījis šo paklājiņu, var, pirmkārt jautājums, vai ir radītājs šim paklājam? Tas ir tikpat dīvains jautājums, vai Dievs ir? Nu, ja paklājam ir radītājs, tad Dievs, tos, kurš ir uzadījis tevi, viņš ir. Kāds mums pasaka, amen. Un meistars vēl ir, jā. Otra lieta. Šitas ir tiem
es jau nevaru apvainot nevienu. Labi, šis ir tādiem kā man, ņerkstīkļiem. O, tā es nevienam nevienu. Ņerkstīkls ir kas? Ņerkstīkls ir tas, kuram sevs ir žēl, kurš ļoti bieži runā un ap kuru grozās vai man, vai man, vai man. Ja? Un kāpēc man, un kāpēc man. Un kurš saka, Dievs, vai tu mani redzi? Neceļam rokas, es jau zinu, te būs kauns atzīties, ja? Noteikti vēl kādam tā iet. Un Dievs atkal saka, kā es, kurš tev redzēja, kā bezmiesa sieda īgli, un au, adīju, es atvainojos, adīju tevi pa valdziņam, kā es tev varētu neredzēt, ja? Ja es viss smalkākajās detaļās tev esmu adījis, un mans adījums ir perfekts un pilnīgs, un neviens, jums kāda moma ir bijusi, kas ir adījusi, vai jūs paši, ja? Tur ir valdziņa, un kas vēl tur ir? Valdziņa un valdziņa, un pavaldziņa un pievaldziņa, ja? Un raksti, ja? Man bija oma, viņa gan adīja, gan tamborēja, tūlīt man mamma palabos, kā jau parasts tas šeit, ja? Bet ka man oma uztamborēja to vestīt, ja? Un katra rūtiņa bija savādāk. Tā bija? Tas bija tamborējums, ja badījums? Tamborējums. Nu, redz. Nu, vienalga, tas kungs tev ir uztamborējis vai uzadījis, ja? Fakts ir tāds, un man, kad oma uzadīja to vestīt, nu, ne man tā kā, man viņa jānāk tik mantojumā, kad visiem citiem viņi bija pa mazu. Tāda ir jaunākā bērna liktenis, ja? Priekš kam pirkt, ja? Labi, ka man māsas laiviņas nebija jāvalkā, ja? Un, ja. Un tur katrs tas kvadrātiņš bija uzadīts, es atvainojos uztamborēts, absolūti savā, nu kā to sauc, ja? Citiem vārdiem sakot, tu biji kvadrāto, un katrs kvadrāts bija dažāds, un tu viss bija viens kvadrāts, ja? Dievs tevi redz, Dievs auž ir uzaudis tevi kā miesu, kā dvēseli, kā garu, un līdz ar to šie eksistenciālie jautājumi, skatoties debesīs, ja? Jā, nu kā tad es pats tā rados, jā, dižā sprādziena rezultāta? Nē, tevi uzadīja. Tevi uzadīja, un pa to runā Dieva vārds. Kas bija trešā lieta? Labi, ja neatceros, tad neteikšu. Ja atceros. Pašnožēli, eksistenciālais jautājums, vai Dievs ir, un vai Dievs man redz? Redz, ritīgi redz. Un tā pašnožēli. Labi, ejam uz priekšu. Šīs dienas tēma, mīļa, es neesmu perfekts sludinātājs, līdz ar to jums ir viena problēma, jums vajag dubult uzmanību, lai kaut ko saprast, ok? Un tāpēc, nu kā saka, atcerieties nometnē, bija tāds Valters Ģermans, un viņš mācīja, kad cilvēki, kad reizēm cilvēki skatāmies mēs viens uz otra, mēs redzam otrā, kā lai pasaka to pieklīgi, nu labi, tikai to negatīvo. Un savukārt, kad Dievs skatās reizēm, viņš redz visu ainu kopā, bet nereti izceļ to labāko no cilvēka, ja? Neignorējot no sliktums. Un latviski tas teiciens ir tāds, ka no mēsla var izspiest vasku. Ja, jūs ziniet, tur ir cits vārds, ja? Bet pamēģināsim šodien izspiest vasku, un tēma ir iegūt Dievu skatījumu par lietām. Iegūt Dievu skatījumu par lietām. Un viņš ir traki svarīga tēma, un lai Dievs dāvā mums gudrības un kungs dāvā mums gudrības un atklāsums garu, lai mēs pareizi saprotam, kāds ir tavs vārds un ko tu gribētu mums pateikt. Ies vada, amen. Pirmā rakstiet Jeremijas 1:11 līdz 12. Tātad iegūt Dievu skatījumu par lietām. Un tur rakstīt šādu vārdu. Jeremijas 1:11-12. Pants. Atkal nāca pār man tā kunga vārds, kas man sacīja. Ko tu redzi, Jeremija? Es atbildēju. Es redzu mostošos mandeļkoku zaru ar ziediem. Tad tas kungs sacīja uz man, tu redzēji pareizi. Es esmu nomodā par savu vārdu, lai tas
piepildītos. Uzsvars šeit ir uz divām lietām. Dievs kaut ko rāda, vai ne? Kaut ko rāda. Nu, vīzija tur ir. Vīzijā ir redzams kas? Mostošos mandeļkoks zars ar ziediem. Nu, kā tas varētu izskatīties? Zieds izstiepjās, nožāvājās, jā? Nu, zars. Un, jā, ko tur, jā, esam mandeļa zieds, jā? Es nezinu, kā Jeremija viņa redzēja, bet viņš redzēja, ka mostās mandeļkoks zars ar ziediem, jā? Nu jā, acīm redzot pātrinājumā, tā kā filmās rāda, jā, uzplaukst. Un tas kungs viņam saka, tu pareizi esi redzējis. Ja Dievs prasīja, ko tu vari redzēt, ko tu redzi, un ja Dievs teica, apstiprināja, ka tu pareizi esi redzējis, vai pēc vienkāršas loģikas varētu būt tā, kad ir iespēja redzēt nepareizi? Jā, protams. Protams. Latviski tas ir tā, kad reizēm divi cilvēki komunicē savā starpā, un viens saka vienu, un otrs sadzird otru, un tad viņi starpā ir tā kā drusiņi nesaskaņi, smaigi izsakoties, un tad tas pirmais, kas centās kaut ko pozitīvi nokomunicēt, viņam viņš saka, tev rādās. Ir tā? Jā, tev rādās. Un nākamā fāze, tu esi stulps, vai ne? Bet, nu, nevajag uz to iet. Un, ok, tu pareizes redzējis. Nākamā rakstuvieta, Lūkas 10, 25, 28. Tātad pirmā rakstuvieta bija saistīta ar redzēšanu. Ar pareizu redzēšanu. Tēma ir iegūt Dievu skatījumu par lietām. Otrā rakstuvieta, Lūkas 10, 25, 28. Un redzi, kāds raksta mācītājs piecēlās, un viņi kārdidānams sacīja. Mācītāji! Ko man būs darīt, lai iemantoju mūžīgo dzīvību? Bet viņš uz to sacīja. Kā stāv bauslībā rakstīts, kā tu tur lasi? Un tas atbildēja un sacīja. Tev būs Dievu, savu kungu mīlēt no visas savas sirds, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Viņš tam sacīja, tu pareizes atbildējis, dari to un tu dzīvosi. Protams, tur ir plašāks konteksts, bet atkal šeit Jēzum uzdod jautājumu. Un viņam prasa, ko man būs darīt, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību, cilvēks prasa. A Jēzus, kā gudrs, ļoti mācītājs esot, viņš viņam saka, nu kā vārdā stāv rakstīts. Ja? Un kā tu tur lasi? Un šis vārds, kā tu tur lasi, ir jautājums, kā stāv rakstīts un kā tu lasī to skaidro. Kā, jeb kāds ir tavs redzējums par izlasīto tekstu. Un šeit jautājums ir, ja pirmais jautājums bija, kā tu saredzi lietas redzējumā, tad lasot rakstus, ko tu tur redzi? Kāda ir tava interpretācija, ko Dievs ar to ir domājis. Saprotiet? Jo nevar būt tā, kad viens skatās Dieva vārdā, viņš redz, teiksim, par vienu un to pašu teikumu. Es zinu, ka Dievs ir dažāds un bagāts, bet saprotiet tā vienkāršāk. Ja? Nu, teiksim, tā nevar būt tā, kad bauslī tev nebūs zakt, cits saskata pamudinājumu, pažēlo sev un šad tad iedrošina sev zodzot. Ja? Zogot. Nu, tā nevajadzētu būt. Amen? Nu, nevajadzētu tā būt. Vajadzētu būt tā, ka viens autors un viens skatījums un viena pareiza izpratne. Ja? Un viņš viņam saka, nu, kā stāv rakstos rakstīts un kā tu to skaidro? Un tas mācītājs paliek drusiņi tā kā muļķa lomā raksta mācītājs. Un viņš saka, nu kā, nu, tā rakstīt. Un Jēzus saka, super, tu viss pareizi atbildēji. Dari tā un tu dzīvosi. Un tad tas, viņš paliek ritīgā muļķa lomā, tāpēc, ka viņš visu zina. Viņš vienkārši to nav tā kā sanāk darījis. Un tad viņš to sāka taisnoties un tā tālāk. Bet pirmajā rakstiet to, ja Jeremijam bija redzējums, kurš bija jāsaprot pareizi, tad rakstu mācītājiem bija teksts, kurš bija jāsaprot pareizi. Jums ir bijis tā, kad jūs redzat kādu ainu, jeb vīziju, un saprotat, un jums ir teksts, kas tur notiek, un reizēm jūs lasat tekstu, un jums rodās aina un vīzija. Nu,
man tā ir, un jums ar tā ir, varbūt ne visiem, bet tas ir labi, tas ir normāli. Ja? Un atslēgas vārds, šodien ir pareizi, pareizi saskatīt, pareizi interpretēt. Ja? Jo jūs redzat arī pasaulē, kad cilvēki arī nu, ļoti bieži vicina Bībeli, runā viens uz otru, nu tie, kas vēl vicina. Ja, tie, kas vēl vicina. Ir jau, kas tagad tā vicinās ar filozofijām un visu citu un slavenu oratoru vārdiem, kad Bībeli tāda paliek glika formātā, pavisam apputējusi un veca. Bet ko nozīmē vārds pareizi? Un es gribētu viņu pasniegt šodien bībliskā kontekstā. Nevis tas ir pareizi, kā Paulīts to domā, Jānīts, Pēterīts, Martiņa vai Anniņa, vai ne? Jo mums katram ir savs viedoklis par, kā, par lietām. Tā ir? Kas ir bez viedokļa, tas ir bez viedokļa cilvēks, ja? Bet ir viedoklis. Ik vienam ir savs viedoklis. Kā viņš jūtās, kā viņš domā un kā viņš grib. Tātad, ko nozīmē pareizi? Cik es to saprotu pēc svētiem rakstiem. Psalmā 89.15 ir rakstīts Taisnība un tiesa ir tava troņa pamati. Žēlastība un uzticība ir tavā priekšā. Tātad Dieva tronis ir dibināts uz kādiem diviem pamatiem? Taisnība un tiesa. Tātad pareizi ir tas, kas ir taisnīgi, patiesi, un saskaņā ar Dievu skatījumu. Tas ir pareizi. Ja Andris domā, ka zakti ir ok, Pauls domā, ka zakti ir nu, vidēji ok, bet Dievs kategoriski saka, ka zakti nav ok, kuram no šīm trīs personām ir absolūta patiesība? Taisnība. Dievam. Ja? Kāpēc? Tāpēc, kad viņš ir Dievs, un viņš saka, kas ir taisnība un tiesa. Otra lieta. 5. Mozes 12.25, tās ir tādas skicas par to pareizumu, ja? 5. Mozes 12.25, tur ir tāda vārda, tu nedrīkst tās baudīt, tur pasinīm ietruni, ja? Tu nedrīkst tās baudīt, lai tev un taviem vārdiem pēc tevs bērniem, lai tev un taviem bērniem pēc tevs labi klātos, ja tu darīsi to, kas ir taisns, tā kunga acīs. Tātad, kad mēs daram taisnas lietas, tad esam svētīti gan mēs, gan mūsu bērni. Vai varētu būt tā, ka pēc atkal vienkāršas loģikas, ja mēs nedaram pareizas lietas, vai varbūt tā, ka tas ietekmē ne tikai mūsu, bet arī mūsu bērnus? Ļoti vienkārši. Ja? Un šito vajag ļoti, ļoti pārliecinoši atbildēt. Tas ir absolūti skaidrs jautājums, bet tas tā ir, jo mēs esam savstarpēji arī saust kopā, sādīt kopā vienā dieva puzlī, ja tā varētu teikt. Un ja kaut kādā vietā tas tiek izārdīts ārā, nu kā lai citi adījumi tur nesāk irt ārā? Protams, tas pats notiek. Un vārds pareizi, sinonīms varētu būt taisnīgi, patiesi, Jeb tas ir tas, jeb šis vārds pareizi, ir skatījums ar Dieva acīm. Ok? Skatījums ar Dieva acīm. Atcerieties, kad kāds neprātīgi iemīlējās tautā, viņam saka, kādas viņam ir brilles? Ir rozā brilles, ja? Nu, ko saka jaunā paudze par, es jau nezinu, rozā aplikācija viņam vai ko? Es gribu nokomunicēt visiem, ja? Viņam ir rozā brilles, ja? Un cilvēks skatās, un, nu, ja tās attiecības nav ritīgas, tad jau tie, kas ir vecāki vai vienkārši draugi, un saka, viņš ir vienkārši tulps, ja? Un tur nebūs labi, bet viņam ir rozā brilles. Un tad paiet kaut kādu mēnešu vai gadi, un viņš atnāk, un brilles ir sašķiebušās, stikls izsists, ja kaut kas ir sabrutis attiecībās, un viņš saka, odzi izaudzēja azotē, vai ne? Nu, rozā sievietes bija kļuvusi par odzi. Ja vīrietis, vienalga, neņemiet personīgi, ja? Tātad sākotnē viņam skatījums uz šo personu bija
Rozā. Rozā. Nepareiz. Ja? Vajadzēja caurspīdīgu skatījumu. Maldinoši. Ja? Pat ja viņš likās foršs. Kurš tu... Labi, necelsim rokas. Necelsim rokas. Ja? Necelsim. Es baidās no atklātības apjoma. Jā. Viss, kas izgājuši tā. Zini, kad tev notiek rozā lietas un izgāžās, pēc tam ir sāpīgi. Jā. Bet nenokar degunu. Ne tu pirmais, ne tu pēdējais. Un vairums, kas ir šeit, ir izdzīvojuši. Aleluja! Amen! Jā. Un, bet pusauģi gados liekas, ka cauri ir. Tavs vilciens ir aizgājis. Ieliec pašnožēls šitajā te vagonā. Paņem naida krūzi, iedzertēju, ja, un kaut ko nobubina tā virzienā. Ja. Bet tā arī notiek. Tā arī notiek. Labi. Tātad pareizi. Vārds pareizi šodien tiek domāts, kāds ir Dieva redzējums, jeb sapratne par jebkuru lietu. Dzirdi? Un tu var pateikt sev, man vajag pareizu skatījumu. Nu, pasaka pie savas. Man vajag pareizu skatījumu. Ja? Un psalmā 36:10, protams, ja tev vajag. Šis ir labs. Psalms 36:10. Jo pie tevis ir dzīvības avots. Pie kā? Pie Dieva. Un tavā gaismā mēs redzam gaismu. Tikai Dieva gaismā mēs redzam lietas gaismā. Ja Dieva gaismas nav, tad mēs redzam labākajā gadījumā kaut kādu mīkrēsli vai izkropļojumu. Ja? Un dzīvība iet kopā ar gaismu. Un jūs zināt, ka Jēzus ir ceļš, patiesība un dzīvība. Un jūs zināt, ka Jēzus ir gaisma. Un izkropļots skatījums ir greiza bilde, greiza sapratne. Tie, kas bija nometnē, atcerāties, ka nometnes pēdējā dienā pie mums ciemojās cienījamais Juris Doveiko, un viņš mācīja, kad visai Dieva patiesībai, darbībai ir kopija. Vai pakaļdarinājums. Spoguls. Un es klausījos, un es atcerējos, kad Sātana karaļa valsti, lai saprastu, būtu, man liekas, ļoti forši nosaukt par greizo spoguļu karaļa valsti. Atcerieties Alis brīnumu zemē. Nu, Alis lieciet mierā, bet... Greizo spoguļu karaļvalsts. Tur viss bija otrādi. Un te pašā laikā tik līdzīgi patiesējiem. Un Sātans ir greizās spoguļu karaļvalsts karalis. Un viņa mērķis ir, lai cilvēki redzētu lietas izkropļotā veidā. Piemēram, cilvēkiem negribas iet pie Dieva, un arī ir tīpaši kā pie Dieva tēva, jo zemes tētis ir bijis pa galam greis spoguļa attēls, un ne tikai kreis, bet vēl greis. Jūs saprotiet? Jūs esat bijuši Luna parkā, padomu laikā, piedodieties, tur bija ļoti daudz gadus apakaļ, es nezinu, kā tas tagad saucās. Ja, kur ir tie spoguļi, ja? Un tu aizēji, un kaut kur tev gurni tādi, un problēma ir, ja tas nav greizais spoguls, vai ne? Tad tā ir problēma, ja, drusiņ. Bet arī, nu, Dievs tev mīli, nu, izkārtībā. Un ja tu aizēji kaut kur, un tu esi šitāds, vai ne? Un kaut kur tu esi, ja, kā man sanāk, nepārāk, es zinu. Nu, tas vilnīts, ja? Ne jau tas, bet, nu, līkais, ja? Tā kā mikserim ir tāda līkē, ja? Un
Un vēlns ir uztaisījis dieva attēlu tādu. Tu esi mans labākais atbalstītājs. Jā. Un, tev patīk, kā es dejoju? Ok, labi, viss kārtība. Nu, acis greizes bija viss skaidrs, es stāvēšu taisni. Un vēlns uztaisa dieva attēlu tādu, tā izkropļo, ka pie dieva negribas iet. Ļoti bieži viņš to izdara ar reliģijas palīdzību. Ja es būtu spilgts reliģijas pārstāvs, es ceru, ka es neesmu nekāds, bet ja es būtu spilgts, tad es tagad jūs pletnētu ar, sludināšanas rīksti un dievkalpojumu beigās visi, kas jau tā ir pilni ar problēmām un zina savas vainas, aiziet sakapāt un ar vēl lielāku nastu. Un vienīgais, kas būtu laimīgs, dievkalpojumu beigās būtu pletnētājs pats, vai ne? Līdz ar to, ar tādu sludināšanu izraisīt kaut kādu vēlmi iet pie Dieva, baigi negribētos. Un vēlns uztais Dievu kā tēvu, kā briesmoni, kā tādu, kas ir dusmīgs uz tevi, kas vienīgā lieta, ko viņš gaida, lai, kā saka, nomauktu tev ādu vai sadotu pa muguru. Un jūs ziniet, tas, kurš tev dara sāpes, vai grib nodarīt pāri, tev nevelku pie viņa. Un šito izkropļojumu viņš izdarīja ar Ādamu un Ievu Ēdens dārzā. Jo viņš pateica, nu, vēlns aizgāja un pateica izkropļot uzstādīja jautājumu. Izkropļot. Jūs atceraties, ka Dievs bija teicis, nu, zēnu un meitenes, nu, jūs divi, priecājieties un dzīvojiet, tur augļojās un vairojās. Visu dariet, tikai viena lieta bija, vai ne? Viena lieta. Nēdiet no tā koka. Pēcāk atnāk vēlns un uzdod izkropļot greizās karaļvalsts jautājumu. Vai Dievs neļāva ēst jums ne no viena koka? Izlasiet, viņš lieto tur daudz skaitlu vārdu. Ja? Iev... Nesaprot, kas notiek, un sāk runāt ar viņu. Nē, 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 kā laipina saimniece paskaidrot vēlnu kungam. Nē, nē, tikai no viena koka, nē. Tātad iet jau ar viņu diskusijā. Otrs jautājums vēlns tā. Ā, tikai no tā, ā, nu es zinu, nu es to zinu, jā. Mm-hmm. Jā, bet tu zini, Dievs negrib, ka jūs kaut ko zinat. Kad jūs nobaudīsiet to koku, jūs būsiet kā Dievs. O, jūs sāk kasīt pakausi. O, znači, vecais kaut ko no mums slēpi. Nu, piedodiet, es tā tautiski, ja? Tēvs kaut ko no mums slēpi. O, es domāju, ka viņš ir foršs un labs. Viss, ko viņš mums atļāva, vienu lietu neatļāva. Ai, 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 kāds slikts tēvs, vai ne? Nopietni? Man tēvs 100 lietas neļāva un... Tūkstošiem, ja? Viņi uzpūtās pa vienu. Un viņi uzķērās uz to āķi. Jo tas auglis ēst no tā koka, vēlns jau vienmēr kārdina pārkāpt Dieva likumu, lai iegūtu izkropļot skatījumu pa Dievu. It kā ķipa Dievs kaut ko ir apslēpis no jums, kas jums ļoti ir vajadzīgs. Kas jums ļoti ir vajadzīgs. Ejiet un baudiet un uzziniet, un jums nepietiek ar to, ko Dievs ir sagādājis. Ja? Un tas ir izkropļots skatījums pa Dievu, kas apšauba Dievu raksturu, kas apšauba Dievu būtību, kas apšauba Dievu gudrību. Ja? Un ja tevi iesēja šaubas par kaut ko, ja? Podi klāt. Tēma ir plaša, bet tagad nedaudz par skatījumu ticībā. Par skatījumu ticībā. Ja dusiņi vajag jau arī ticīgiem cilvēkiem, nu, kaut ko ticībai, vai ne? Atceries, ka Dievs uzrunāja Jozo, kas bija vienīgā lieta, kur viņš teica, skaties un lūkojies iekš kā? Uz Dievu vārdu. Skaties tajā, lasi to.
dar gal sev, ne, domā par to, vai ne? Domā par to, ja? Un viņš teica, dar to dienām un naktīm. Kāpēc? Tāpēc, ka ja viņš sākt skatīties šitēn, oj, tur ir anakieši, tur ir enakieši, tur ir zamzuzieši, tur ir drūmieši un grūmieši, viss modernās seriāla varoņi tur būtu, ja? Milži, pelikāni un faķīri un viss, ja? Jūs sapratāt, viss tie lielie, ja? Un es daudz pasakas bērnībā lasīju, tur pa milžiem man dikti patika. Un, un viņi skatījās, viņi būtu ieguvuši it kā, viņi būtu ieguvuši faktisku ainu, bet kas nav gala patiesība. Līdz ar to, skatoties ar fiziskajām acīm, viņi būtu ieguvuši viņi nevarētu ticībā iet un ieņemt. Kāpēc? Viņi būtu palikuši zemes līmenī. Vienkārši zemītas dvēseles līmenī. Un tāpēc Dievs lika Jozo skatīties viņa vārdā dienu un nakti. Un domāt par to, lai iegūtu Dieva redzi, Dieva acis. Un interesantāk vēl bija ar Gideonu. Tur vispār bija latviski savot kruta. Jā, tur bija rītīgi forši. Soģi 6:11. Jums ir jāredz šī atšķirība, ka Dieva skatījums par Gideonu un Gideona skatījums ļoti krasi atšķīras. Pēc faktiem Gideons nemeloja. Pēc Dieva taisnības un patiesības viņam nebija taisnība. Soģi 6:11. Tad tā kunga eņģelis nāca un apsēdās zem Ofras ozola. Oprah Winfrey? Nē, Ofras ozola. Joks neizdevās, bet Ofra atcelieties, ja? Zem Ofras ozola, kas piederēja Joasam. Abi ezerietis, ļoti sarežģīti, ja? Abi ezerietim Joasam. Un viņa dēls Gideons kūla kviešus vīna spiedē. Normāli. Tas ir tā, ka mikseri ielikt nagls, ja? Kūla kviešus vīna spiedē, lai tos paslēpt no Midiāna. Un tā kunga eņģels viņam parādījās un sacīja. Tas kungs ir ar tevi, tu stiprais, varenais vīrs. Nu, vīri, nu, ja pie mums atnākt kunga eņģels un mūs šitā uzrunēt, mana krūteža, krūts rajons, nokrāsotos ar tītaru un pāvu spalvām, vai ne? Un pirksti izplestos, labi, ne visi saprot, ko nozīmē izplest pirksti, tas no 90. Bet būtu ritīgi forši, vai ne? Kas notiek ar Gideonu? Tas kungs ir ar tevi, tu stiprais varnais vīrs, bet Gideons viņam sacīja, piedod mans kungs, bet vai tas kungs tiešām ir ar mums? Nē, normāli, atnāk eņģels, saka, tu varnais stiprais vīrs, vai ne? Tas kungs ir ar tevi. Viņš saka, eņģeļ kungs, piedodiet, te pelaus no kviešiem, nāc piesēdiet vīnas piedē, ja? No tā ozola panāca, es gribu jums kaut ko paprasīt, vai tiešām tas kungs ir ar mums? Nē, nu un eņģels tā varētu atbildēt, nu nē, es atnācu tev pāsēt, labi ir, mūc un slēpies. Nē, kā jums šāda diskusija? Bet tas ir cilvēks. Ja? Cits saka, jo pie manas atnākt eņģels, es tā neuzvestos. Aha. Jā. Bet Gideons viņam sacīja, ja? Piedod mans kungs. Kāpēc tad mums visi šīs bēdas ir uznākušas? Ja? Un kur visi tie brīnumi darbi, pa kuriem mūsu tēvi ir stāstījuši, sacīdām, tas bija tas kungs, kas mūs ir izvedis no Ēģiptes. Bet tagad tas kungs mūs ir atstūms un nodevs Midiāna rokā. Tad tas kungs pagriezās pret viņu un sacīja. Kas pagriezās pret viņu? Tātad tas bija eņģels vai tas kungs? Tas bija, kungs pats bija atnācis pie viņa. Ziniet, kas tas bija? Jēzus. Ir tikai viens eņģels, kas ir nosaukts rakstos. Tā kunga eņģels ar lielo burtu. Un Jozo ar viņu ticies, Abrahāms ar viņu ticies,
Un vēl tur tas bija Jēzus Krists. Ja? Neuztraucies, Jēzus piedzima vēlāk miesā, bet viņš varēja atnākt kā nu viņš varēja atnākt kā cilvēks, viņam varēja būt tādas spējas, ja nē. Ja viņš sāk 2000 gadus apakaļ tikai radās Jēzus Krists, jeb tomēr no mūžības. Un kā tā īsti pēc rakstē? No mūžības. Nu, ja jau Sodoms vīri varēja iekārot eņģeļus un gribēja viņus izvarot, tad jau tur bija ko iekārot. Nebija tā, ka viņi redzēja, kā plata kustējās divi mākoņu masas, ja, un saka, jauns aplikācijas paveic, ja, iekāre. Ja. Viņi redzēja, kad atnāca divi izskatīgi džeki, bung, pie durvīm, un saka, mēs viņus gribam. Un tur ir ebreja tekstā, mēs gribam ar viņiem, jūs saprotat precīzi, es neko nerādīšu tālāk, vai ne? Mēs gribam viņam seks ar viņiem. Tā, viņi bija cilvēki izskatā. Jautājums? Jā. Kas tad? Apgabals. Tā kā durba. nu, tas ir apgabals tur tuvojos austrumos. Es ar to durbu salīdzināju, tas bija smieklīgi. Vienkārši apdzīvot teritoriju. Tur dzīvoja viņu pretinieki, midiānieši, kas viņš tajā laikā... Nu, tagad durbieši apspiest liepājnieks, ja? Un es kā liepājnieks ar tevi slēptu kviešus, ja? Parādītos eņģeles, un mēs sakam, tu te ātri nodod vēsti, jo durbieši nāk sakt mūs kviešus, vai ne? Jā, durbinieki. Es teicu, durbieši? Tā ir problēma? Durbēni. Ja, nesāksim šito, ja? Jūs ziniet, te ir interesants pilsētas mums te ir apkārt, ja? Neiesim tajā iekšā, jā, leģendārajā ciematā vienā. Un piedod, bet vai tiešām ir mums, un viņš tur runā ar viņiem. Un tālāk tas kungs viņam saka, Jēzus pagriežas un saka, ej ar šo spēku un izglābi Izraēlu no Midiāna rokas. Paties, es tev tagad sūtu. Bet Gidions, būdams normāls liepājnieks, saka, piedod man, mans kungs, ar ko lai es izglābu Izraēlu? Redzi, mana dzimta ir nabagākā Manasē. Manas ir cilts. Ja? Nu, teiksim, tā kā, nu, nabagākā dzimta mēs esam. Ja? Bet es pats esmu jaunākais savu tēvu namā. Nu, pastarīts. Ja? Karoče, tu, kungs, galīgi esi kļūdījies. Ja? Es esmu nabagākais, es esmu jaunākais, tas kungs vispār īsti nav ar mani, kaut gan kungs stāv blakus un runā ar viņu, vai ne? Pagalam izkropļots skatījums. Ja? Un pēc tam viņš prasa, kungs viņam sacīja, tāpēc, ka es būšu ar tevi, 16. Pants, ja? Tu sakaus Midiānu kā vienu vienīgu vīri. Midiāns ir vesela tauta, bet Dievs saka, tu iedos viņiem ritīgi bu, kā vienam vīram. Un Bet tāpēc, ka es esmu ar tevi, nu, tad Gidions saka, nu, man ar to viss ir pa maz, ja, bet ja es esam atradis labvēlību tavās acīs, tad dod jel man zīmi, ka tu tas tiešām esi, kas ar mani runā. Nopietni, jā, normāli, jā, ok. Nu, un tur vēlāk bija vēl zīme un viss pārējais un tā tālāk. Tagad... Un Dievam bija jāpanāk, ka Gidions sev ieraug kā varonīgi karavīri. Jo kamēr viņš redzēja sev kā jaunāko, kā nabagāko, viņiem bija problēmas. Viņš nevarēja lietot savu ticību, lai iet iekarot šo ienaidnieku teritoriju. Dzirdi? Viņam vajadzēja ar to kungu būt vienā prātā. Viņam vajadzēja ticēt, ka tas kungs patiešām būs ar viņu līdz misijas beigām. Mums patiešām, mums ir jātic vēl ilgāk posmu. Es esmu ar jums līdz pasaules galam. Pasaules gals būs drīzi. Turies. Un man personīgā liecība, saproti, No Dieva nāk tikai labas lietas. Nu, protams, arī Dieva tiesa nāk un tā tālāk. Bet Dievs grib nevis tiesāt, bet glābt. Amen? Vai ne? Dievs, no Dieva nāk arī tiesa, sodi, tur mēri, pērkoņi un zibeņi. Bet Dievs grib glābt, dziedināt un... Vai ne? Mēs to zinām?
Mēs to zinām. Ja cilvēks negrib Dievu, tad, protams, nāks tur tiesa, sērs, piķis un tā tālāk. Ja? Bet Dievs grib. Un mums ir jāsaredz, ka Dievs ir labs. Dievpā jau ir aizmirsus, kā jāatbildi. Ja? Dievs ir labs. Vienmēr labs. Un ja Dievs vienmēr ir labs, tad tas nozīmē, ka viņš vienmēr grib glābt. Viņš vienmēr grib dziedināt. Vienmēr Dievs ir uzvarētājs. Vienmēr Dievs grib ar mani un tev būt kopā un dāvāt mums uzvaru. Bet ja mums šaubu tērps, tērps es teicu, tārps, šaubu tērps, ietērt mūsu savos tīmekļos, oh, es izgāju no situācijas, ja? Mūsu ticība ir, nu, baigi ietekmēt, ja? Nav laba, nav laba. Nav kur tiekties, nav kur skatīties, viss ir depresijas, viss ir slikts, viss ir tā. Un mēs tā kā Gideons arī sakam, nu kungs, nu jā, jau tu esi ar mums, nu ko tad ir tie brīnumdarbi, pa ko tur Ulmaņa laikos stāstīja, padomu laikos vai tur mēnesi apakaļ, nu ko tad viņi ir, vai ne? Viņš saka, viss kārtība, es esmu jums, tikai tici, ja? Iegūst skatīju. Man personīgā liecība, kādas 3-4 gadus apakaļ, man gint palabot, draudzei bija, mūsu tieši draudzei Liepājā bija ļoti smagas dienas. Un tās bija tik smagas dienas, kad es nezināju, es to vienkārši nevaru aprakstīt. Ja? Tur sākās jūcikls, sākās ķīsels, sākās visādi redzējumi, pareizi, nepareizi, pārliecības. Un, nu bija, nav jēgas man visu izstāstīt, jo es tur biju un līdz ausīm iekšā. Un, un es redzu, ka draudzē kļūst aizvien mazāk cilvēku, fiziski. Un tu vēl cīnies kādu laiku, un no sākuma mums bija, es teicu, ja mums 8 cilvēki atnāk uz lūkšanu vakar, toreiz atnāca, tā jau bija atmoda. Un beigās, ik pa brīdim bija tādi lūkšanu vakar, kad es biju viens vai divatā ar gint. Viņi bija tādi, neviens vien, bet viņi bija. Un es atceros, kad es sēdēju tajā, nu, tur tāds augsts, tās telpas bija tāds paaugsts, grūti bija izkurināt viens. Un man, es esmu depresijā, man sieva depresijā, pārēji arī nejūtās iepriecināt par to, kas notiek, un baigi viss kaut kas notiek. Un es sāku lūgt Dievu, es saku, Dievs, nu, mums toči, es esmu kaut ko salaidis dēlī, varbūt ir kļūda. Un viss iet tik briesmīgi, un es redzu tuksnesi lūkšanas laikā, un redzu, ka tuksnesī aug ziedi, nu puķis. Un pa tuksnesi jaunā men, absolūti, es saprotu šo redzējumu, mēs esam dziļā tuksnesī, bet ziedi tur nekādīgi neiederās. Un... Un es sapratu, kad Dievs man saka, kad viņš var likt arī tuksnesī uzaugt puķēm. Un tad es teicu, ok, bet vai to nevarētu izdarīt ātrāk? Jo es esmu uz robežu, lai nesējietu pavisam grīstē. Un ja ne mans dēja, tad sievas dēja. Un kad tas redzējums piepildīsies? Un jūs zināt, ka tās puķes, kas aug ārā tuksnešainā zemē, protams, ka tie bija cilvēki. Tie bija cilvēki. Un Dievs man parādīja, kad tas notiks. Vai es to pieņēmu un ticībā lēkāju? Es nevarēju. Man bija pārāk smagi. Bet man vajadzēja noticēt, ka kāda diena būs laba. Un godīgi sakot, es nevaru piešķirt sev nevienu ticības kredītu. Kā tikai to, kad bļāvu un lūdzu pēc Dieva žēlstības, tik daudz gudrības man pietika, lai aizvilktu līdz tai vīzijai. Un šodien mēs neesam galā, bet salīdzinot ar to, ka tu esi viens vai divatā vai trietā, jūs varat paskatīties, kad jūs esat tie ziedi, kas līd ārā tuksnesī. Ja?
Un tad var forties, oh, es esmu zieds. Ja? Nu, vīrieši var pateikt, es esmu krūms. Ja? Krūmiņš. Un ticībai jāredz labas lietas. Tāpēc, ka no Dieva nāk labas lietas, kuras tu ceri saņemt. Atcerieties nometnē Valtera Ģermaņa liecību. Viņš uzņēmējs diezgan laikam tāds, nu, nu, kaut ko ir sasniedzis dzīvē, varētu tā teikt, vai ne? Labi klājās. Un zina arī, kas ir nauda, zina arī, kas nav nauda. Zina, kas ir bagātība, zina, kas ir nabadzība. Atcerieties, viņš stāstīja savu liecību par meitu. Viņam ir divas meitas. Un viena ir baigā, nu, elastīgā dejotāja, kā saka, skaistulu komjaunieti un, nu, ziniet, viss, kas šurikā bija, vai ne? Un viņi grib iet dejās. Un otra meita arī grib iet dejās, un viņi tur mājās demonstrē savus priekšnesumus, un, ziniet, kā vecākiem, nu, jābūt tā kā no vienas puses iedrošinošiem, no otras puses faktu nenolieks, nu, koks ir koks, vai ne? Stīvs. Un viņi centās to meitiņu atrunāt. Viņš saka, nu, lai mās tur, nu, lai mās tur dejo. Bet viņš saprata, un tas bērns, kas tā kā kociņš kustās, ja, nu, tā pastīva un nedaudz neveikli, dikti grib iet uz to dejošanu. Un viņš teica, ka viņš aiziet uz lūkšanu kambaru un sāk pielūgt Dievu. Un saka, Dievs, nu, kā tu skaties uz šo lietu? Iedod man savas acis, iedod man savu redzējumu. Un viņš redz, ka tā viņa meitiņa, kas ir kociņš, vai ne, nu, nu tas ir mans, tas kociņa interpretācija, ja, kad viņš redz vīzijā, ka viņš superīgi sāk, nu, tur dejot. Viņš atnāk apakaļ un saka, ok, ej uz dejām. Un no abām meitām tagad labāk dejo tā, kas sākumā izskatījās pēc koka. Lūk, ko izdar ticība, lūk, ko Dievs var izdarīt, ka viņš var likt tuksnesī uzplaukt ziediem. Ka viņš līkam kokam, var teikt, iztaisnojies, taisnam kokam saliecies. Saprot, viņam nav problēmas, bet tam tēvam bija jāiegūst dievišķi skatījums. Labi, tu redzi tajā bērnā, nu, stīvu, līku, greizi. Nu, gadās arī, ka nav jādejo, ja, bet, nu, tajā gadījumā, ja, viņš varēja tiešām nobloķēt. Bet Dievs iedeva viņam savu skatījumu, un tas izmainīja tas meitenes. Nu, nākotni lielā mērā. Otra lieta, ko viņš stāstīja, bija par savu sievu. Ja? Reizēm ir tā, ka tu lūdz, vai tā būtu sieva vai vīrs. Neprecētie paklausieties, arī tāds brīdis jūs dzīvē var pienākt. Es nezinu, vai visi tam ir gājuši cauri, bet ir brīdis laulībā. Kad var uznākt kādreiz mums, kad mēs nopūšamies un domājam, ko tieši mēs esam aprecējis, vai ne? Es runāju abās pusēs un, protams, pirmā līdzjūtība ir sievietēm. Un kā saka, mēs paliksim draugi, bet ir taču tāds brīdis, kad tu nopūties, bāc, kad es ar tevi precējies, es uz to neparakstījos. Kā mūsu viens draugs teica, jā, tu zini, jā. Viens draugs teica, viņš man pēc divu gadu atnāca un teica, Bāc, es tā mīlēju, viņa aprecējos, bet tu nu ir pienācis brīdis, ka es saku, es viņu sievai saku, ev, es uz šito neparakstījos. Un viss, kas viņa zināja, teica, nē, tieši uz to tu parakstījies. Ja? Rozā brīlis nokrit, jā, ja? Un viņam patiešām bija brīlis un aizsvīdušs, jau, ne? Un laulība arī var pienākt tāds brīdis, kad tu nevis priecājies par to dieva dāvanu, ja? Kāpēc es rādu, nu, Cipa Dieva dāvana cilvēciski, bet sievi Dieva dāvana. Ir? Amen? Pa dāvana nav vajag priecāties. Jā, tu nezini manējo. Jā, jā, jālieto dāvanci. Un tad arī Valters teica, ka viņam vienas brīdis pienāca, ka kaut kas nav ritīgi, akal aiziet uz lūkšanu telpu. Dievs palīdz manai redzēji, palīdz manai. Un viņš atkal parāda Dievs, ka tā sieva ir svētība, ka tā sieva ir dāvana, ka tā sieva ir kaut kas dārgs un vērtīgs. Un viņš saka, ok, Dievs, tev ir taisnība. Un tev viņš aiziet apakaļ uz māju, un tur vēl joprojām ir kas?
vai nu vista, vai vārna, bet nu ir, ja, nu, nu reizēm sieva uzvedās, nu vai vīrs, vai ne, tā kā, nu, neapvainojieties, ja, neapvainojieties, bet vīr, vai nu tā kā vista, vai nu tā kā vārna, vai nu tā kā, ja, vai arī vīrs ir tā kā āmurs, tītars, ēzels, ja, viss kārtībā, cūka, ja, kā cūks uzvedās, ja, cūks, ja. Kas ir būt labākam, ēzelim vai cūkai? Man liekas, nevienam. Jā. Un viņš skatās uz to... Bet saprotiet, tā ir metafora, tas nav askarbļēņi, aizvainojums. Jā. Un viņam ir jāstās, tā ir princese. Jā. Bet vēl urkšķi pēc fakta. Jā. Vai, jā. Bet tā neskaties uz faktiem. Jā. Neskaties! Viņš saka, bet es nevaru, viņi urkšķi, bet ta, tu dzirdi, ka viņi urkšķi, bet tevi jāredz, ka viņi skaisti, vai ne? Un, jūs saprotiet, ticība iedod tev redzi. Viņš saka, bet man ir tik grūti, es nespēju to saredzēt. Es tev saprotu, bet tas neatceļ Dievu redzi, ok? Ebre 11.1. Tā... Ebrejiem 11.1. Man nav tā rakstuvieta. Var uzlikt Ebrejiem 11.1. Man ir pieminēti viņi, bet es neesmu iekopējis. Man jau vajadzētu to zināt, vai ne? Ok, davai mēģināsim. Jo ticība ir stipra paļaušanās par to, kas cerams, pārliecība par neredzamām lietām. Man izdevās? Kungs, gandrīz! Tiši! Par neredzam, pārliecību par neredzamām lietām. Un redzi, es ceru, ka izdosies. Tevi jācer, lai saskatīt, un tevi jātic, lai sasniegt. Tevi jācer, lai saskatīt, un jātic, lai sasniegt. Kas ir cerība? Piemēram, tu esi ceļinieks, tuksnesī. Un tu esi tuksnešu vidū, un tev blakas iet, nu, iepriekš minēja tā sieva vai vīrs, un vai kāds cits personāžs, un tev spēki ir pamesti, un ceļojums sākumā tev tika parādīta vīzija par oāzi. Nu, turismu aģentūra iedeva tev kartiņu, ja, kad tur tūkstnešu galā ir oāze. Un tu dodies pār tūkstnesim cerībā sasniegt šo oāzi. Bet tu viņu vēl neredz. Bet katru soli sperot ticībā, tu virsies uz to, ko tu ceri sasniegt. Un tāpēc arī Dievs ļoti bieži arī tūkstnešainās dienās, kad tu esi tūkstnesī, kad tu esi bezcerī, kad tu lūdz, viņš tev iedod tādu neloģisku pēc faktiem redzējumu. Neloģisku pēc faktiem, bet reālu Dievā. Un ja tu viņu pieņem, ja tu viņam notic, tad tu sāc saredzēt, ka no gļēvuļa tu kļūsti par varoni, tu vēl esi gļēvs. Nu, it kā pēc uzvedības, bet sevi iekšā jau tu sāc saskatīt kā varoni, ja? Tu vēl esi tuksnesī, bet iekšā tu jau redzi, tu var sagaršot, sasmaržot, aptaustīt oāzi, kaut gan viss apkārt tev vēl ir tuksnesī. Saprotiet par to domu? Ja? Un tāpēc ir jācer, lai saskatītu, un ir jātic, lai sasniegtu. Un Dieva dota cerība ir optimisms. Bet tas ir optimisms, kas nav pamatots pozitīvā domāšanas spēkā, bet Dieva apsolījumos. Dieva dota cerība ir optimisms, kas ir pamatots Dieva apsolījumos. Un es tā pierakstīju, ka cerība ir nākotnes aina, kuru tu redzi vēl tikai redzējumā, bet sveic jau tagad ne.
Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs, kad kaut ko sola, viņš nemelo. Un līdz ar to vajag būt Dieva vārdā, vajag būt iekš Dieva vārda, iekš lūkšanas, ar vienu mērķi, lai iegūtu Dieva redzi. Lai pasargātu Dieva redzi, lai saņemtu cerību nesošas ainas, uz kurām tiekties, sperot praktiskas ticības soļus. Ja? Un viss, ko Dievs ir apsolījis, tas ir jā un amen. Es reizēm, kad pastos uz saviem bērniem, viņi forši, viņi labi, bet reizēm man liekas, tā kā Krievs saka, ir situācijas, ka Krievs saka, astajotsa žulač Lučšava, vai ne? Un tad liekas, un noteikti viņi domā par mani to pašu, ja, kad varētu būt labs tēvs, varētu būt labi bērni un tā tālāk. Es vakar klausījos vienu liecību no viena cilvēka, kuram tas ir piemērs no pasaules. Tas pat nav tur ticīgi cilvēki. Varbūt mamma bija ticīga, es nezinu. Dēls visu laiku cietumā bija. Visu laiku taisīja podas. Alkohols, narkotikas, zādzības, laupīšanas. Nu, foršs dēls. Māca sirdi salauž, nu, tur nezinu cik daļās. Un, bet māte vienmēr visā tajā laika posmā viņam teica, dēls, es ticu, ka tu tiks no tā ārā. Es turpinu ticēt par tevi, es turpinu cerēt par tevi. Un tad, kad viņš iznāca no cietuma, ilgākais laiks, ko viņš pavadīja brīvībā, bija 2 mēneši. Un tad, kad viņš staisīja tos podus, māte pati sauc policiju un viņa ved apakaļ uz ķurķi. Nu, māte bija taisnīgs cilvēks, viņa negribēja, lai viņa tur nošauja vai viņš ļauna dar. Un tikko viņš bija ķurķī, cietumā, viņa ņēma paks un gāja uz tikšanos un jā, deva viņam tur to darīt. Un turpināja teikt, dēls, es ticu, ka tu var būt savātāks, es tev nenorakstu, es ceru uz tevi. Un rezultātā vienā brīdī viņā tas noklikšķēja, jā, un viņš tiešām... Nozvērējās sev, ka es šeit nekad neatgriezīšos, notika brīnums, un viņš ritīgi pa godu mammai nodzīvoja, nu, pēc 11 gadiem kopsumā cietumā, 3 gadus viņš nodzīvoja pa godu mammai, nu, mamma nomir tur, ja? Bet mamma paspēja redzēt to, ko viņa bija ticībā, cerībā, kā viņa uz viņu bija skatījusies, un viņš teica, mamma, visi man bija norakstījuši, visi. Mani sevi ieskaitot. Bet tavs skatījums uz mani, tavs skatījums un tas, kā tu nepadevies, tas lika man noticēt, tas lika man gribēt tiekties uz to, lai es izmainos. Un tagad šis cilvēks, kas pazaudējis 11 gadus totāli no savas dzīves, viņa misija ir, viņš ir tāds ļoti spēcīgs vingrotājs, nu, tie, kas tur pa tiem stieņiem ņemās, dulls vīrs. Viņš tagad visu to, ka viņš ir izgājis cauri un to redzējumu nodod jauniešiem. Ja? Viņš šo redzējumu nodod jauniešiem. Viņš dar lielu darbu. Viņš es neizniekojot dzīvi, daboniet šo redzējumu. Jūs varat, jūs esat vērtīgi, jūs esat tādi, vai ne? Un tas ir tas, ko Dievs ar mums dara. Ja? Šis bija tāds mazs skica piemērs, bet Dievs tiešām kā labs tēvs ir par tevi, ar tevi, un ja tu lūksi olu, viņš tā nedos čūsku, ja? Un ja tu lūksi maizi, tad nedos akmeni. Ja? Kāpēc Jēzum bija jāsaka šie vārdi? Tāpēc, ka ir ļoti izkropļots skatījums uz Dievi un arī uz lietām pasaulē. Ja? Ļoti, ļoti izkropļots. Un šodien es kopā ar jums gribētu lūgt, Es gribētu lūgt pēc slāpēm redzēt lietas patiesībā tā, kā tas ir. Es gribētu lūgt pēc slāpēm,
Jo vienīgais, kas pasargā, cilvēki daudz tagad baidās no pievilšanas. Tu netapsi pievilkts, ja tu būsi izslāpis pēc patiesības. Nekad. Kāpēc? Jo tie, kas svētīgi izslāpušie, jo tie tiks padzirdīti. Izslāpuši pēc kā? Pēc patiesības. Tiks padzirdīti ar ko? Ar patiesību. Patiesība maldi. Kas uzvar? Patiesība. Debes Tēvs, es šodien nākam tavā priekšā, ik viens savā situācijā. Kungs, mums ir vajadzīgs tavs skatījums par lietām. No vienas puses mums nevajag aizmālāt Tēvs acis ar kaut kādām pozitīvām lietām, noliedzot grēku, ja tas ir mūsu dzīvēs. Nē, par to jau nav mācība. Bet mums vajag ieraudzīt to, uz kuriem tu vedi. Un ja kungs saka, es tev gribu vest un vedu uz zaļainām gadījumām, tad nav jau ko bļaut par to tuksnes tik daudz. Jo Dāvids teica, bija dikti vajāts cilvēks, dikti apmelots. Tik daudz netaisnību par viņu runāja, un pirmkārt jau sava nama ļaudis viņu nesaprata. Paša tauta, līdzgaitnieki viņu nesaprata. Tūksnesī viņš bēga, slēpās, alās, klintīs, karstumā, augstumā. Svaidīts dievu vīrs, ķēnišķīgs priesters, pravietis. Arī viņš teica, kungs, kur tu esi, nāc man palīgā. Bet viņš beigās redzēja, ka tas kungs viņu ved uz zaļainām ganībām. Un ka tas kungs viņu ved pie tīra skaidra ūdens. Viņš to ieraudzīja, tas kungs viņu stiprināja. Un jā, es jūtu, ka ir kāda, kam manā dzīvē ir arī noķerta tajā pašā valgā, kad tu esi rīkojies taisnīgi, un rīkojies pēc tās labākās sirds, un tad viss tas ir pagriezts, izkropļotā veidā, kad citi to nav redzējuši, citi to nav novērtējuši, citi to nav sapratuši, un tad tā netaisna pret tevi ir rīkojušies. Ja? Bet, mīļais cilvēki, tā nepaliec, nepiesities pie tā. Miljoniem cilvēku tam iet cauri, ir gājuši cauri, svarīgi, lai tas nenoķer tev slazdā. Ja? Un tā ir daļa arī no pārbaudes vai testa, un sātans arī ir pārbaudes instruments Dieva rokās pat, ja? Kā mēs reaģēsim, kā mēs izturēsimies, vai mēs ticībās iesim pie Dieva, pat tad, kad mūs netaisna apmelo, aprunā vai pārprot, tas sāp, protams, ka tas sāp, bet tam ir jāiziet cauri, lai tiešām izfiltrēt mūsos to, cik stipri mēs pieķeramies pie Dieva patiesības. Lai nav tā, kad kādu dienu es pasaku, es to vairs nevaru izturēt, man tevs Dievs nevajag, šo, es atkāpjos un es eju tur un tur. Nē, mūsu ticība tiek pārbaudīta. Un viņa jau netiek pārbaudīta ar zefīriem un konfetēm. Viņa tiek pārbaudīta ar, nu, jūs ziniet, spēcīgām, sāpīgām situācijām. Un neviens jau pats negrib no tāda vesela prāta iet tuksnesī vai pārbaudījumos. Bet tas ir vajadzīgs. Lai, es negribētu teikt, lai no mums izspiest vasku, bet lai vasks paliktu pāri, kad no mums ir izspiests tam, kam ir jābūt izspiestam, kas nav vajadzīgs, kas viss cits, ko Pāvels uzskatīja par mēsliem. Reputācija, ko citi par mani domās, kā tas izskatās tajā un tajā, kāda starpība, tie visi ir mēsli. Man vajag, lai Dievs skatās uz mani, uz tevi un saka, viss kārtībā, es esmu ar tevi, un vienalga vai tu esi kalna galā vai kalna lejā, es esmu ar tevi, un Dievs saka, es gribu, lai tu nonāc vietā, kad tev pietiek tikai manis, jo tā ir visdrošākā vieta, un kad tev pietiks tikai manis, tev nekas nekad vairāk nepaņēms, un tad, kad tev pietiks tikai ar mani,
tad es varēšu pielikt klāt lietas, pēc kurām tu ilgojies, un kuras ir labas, bet aizvien ir šī prioritāte. Dzīties pirmkārt pēc Dieva, valstības un viņa taisnības un skatījumu uz lietām, kā Dievs to redz, kā Dievs to grib. Tā ir liela cīņa, tie ir vienkārši vārdi, bet tā reizēm ir liela cīņa. Kāda cīņa? Ikdienas aizliegt sevi, ņemt savu krustu un sekot. Un ja mēs sakam, Jēzu, es gribu tev sekot, nu te jāņem tas krusts un jāseko. Kungs! Stiprin ikvienu acis, svaidi ikvienu acis redzēt. Svaidi, lai tad, kad viņš sāks redzēt, viņā atjaunosies cerība. Un tad, kad tevī atjaunosies cerība, kas ir optimistisks skatījums uz situāciju, neskatoties uz mēsliem, kas ir pat laban, tad tev Dievs rādīs praktiskus soļus, ko spert, lai to sasniegtu. Ja? Un... Lai viņš tev rāda, uz kurien jāiet. Lai viņš nezīmē bildes. Lai Dievs tev rāda. Lai Dievs tev rāda. Lai Dievs tev rāda. Tās es tev pateicos par ikvienu, kas šodien dzirdēja tavu vārdu. Es tev pateicos par tavu žēlstību. Stiprini ikvienu sirdi. Dvēseli, vai tā būtu jauna vai veca. Un nu palīdz redzēt. Palīdz redzēt. Lai beigās arī vājais var teikt, es esmu varons. Lai tam, kam nav padomu, var pateikt, es esmu gudrs. Lai tas, kas ir nespēcīgs, var pateikt, es esmu stiprs. Kāpēc? Ļoti vienkārši. Tāpēc, ka tās kungs ir ar tevi līdz pasaules galam. Un ja kāds vēl šodien ir tāds, kurš nav Jēzus padarījis pa savu, kurš nav atzinis pirmkārt, un ko tur padarīt, tu jau neko nevar padarīt, ja? Bet kurš nav atzinis Jēzus par savu kungu un glābēju, bet tev Dievs tagad runā uz sirdi, kad tev Dievs tagad runā uz sirdī, kad Jēzus ir tavs ceļš, arī tavs ceļš, arī tava patiesība, arī tava dzīvība, tad pasaki, kungs, es gribu atgriezties no ikviena ļauna ceļa, kas ir grēks, es gribu ticēt uz tev no visas savas sirds, un jā, Jēzus, esi arī mans ceļš, patiesība un dzīvība, esi, Jēzus, arī mana realitāte, esi, piedod man, kungs, piedod visu žēlošanos, vaimanāšanu, varbūt pašnožēlu, kurnēšanu vai kā, piedod, bet pirmkārt piedod, ko es pats esmu sadarījis pret tevi, grēkodams un pret cilvēkiem, piedod. Un nāc manā dzīvē, un es tev atdodu savu dzīvi. Un Dievs ir teicis tā, atgriezieties no grēkiem, ticiet uz Jēzus Kristu, liekaties kristīties, lai saņemtu grēku piedošanu un svētā gara dāvanu. Un svētais gars nav tikai kaut kāda mistiska dāvana, svētais gars ir spēks un arī šīs personas spēks, kas tev piepilda, lai vestu tālāk, Jēzus vārdā un gudrībā līdz pasaules, kā saka, galam, līdz brīdiem, kad tevi jāiet vai nu prom no šīs pasaules, vai vienkārši tu pārēji citu, nu, kā saka, Dieva valstībā, vai ne, uz mūžību aizēji, uz debesīm. Paldies tev, kungs, paldies tev, kungs, paldies tev, kungs, Jēzus vārdā. Amēn.